Mēs esam kā punktu medībās. Procenti kāpj. Nē, jūtos kā kolums. Ir tā paliek siltāk braucot uz šejiem. Tas ir baigi jocīgi. Pagreiz palp. Pagreiz. Karsti. Cik ir paliek siltāk? Es klausies neiet uz savu, kas tāds viens un atstājās. Tūlēmies kā punktam. Jā, 80%. Tūlēt mūs būs... Sasniegsim, ko? Tūlēt mūs būs orgasma mašīna. Nē, man ir skaņas nē. Ā, tā? Jā. Nice! Jā! Gapunts! Nice!